basketbols un Ancija celmiņai ir jāiedanko? Ideāls treniņš būtu, ja Ancija iedanko kādā treniņā. Man ir labi jāiesildās, tā lai iesākot treniņu. Es nebūtu bez elpas jau pirmajā laukumā, pirmo laukumu noskrienot. Man ir jāiemet vismaz 70% man metien, ko es treniņā metu. Un jāmēģina nedabūt neviens zilums. Treniņam noteikti jābūt pozitīvam. Man noteikti jāiemet kāds trīnītis. Un es domāju, ka kādam noteikti ir tā jācīnās pa bumbu, ka kāds nokrīt zemē. Ancē ir jāiedanko un Ievai jāiesvist. Man jāiedanko. Ancē jāiedanko un apsiems Ievas iemet no centra. Mums tagad ir ar Ievu kūlīti sacensība. Un ja mēs iemetam divas pēc kārtas no centra, tad mēs dabūjam cielaviņu. Nu, vienu otrē mēs pērkam. Mums tas vēl nav izdevies nevien reizi, bet tā būtu ideālā lieta. Sākās? Kad tas sākās? Nu, kaut kad pirms kādu mēnešu. Bet mums tas nav izdevies. Tātad tā būtu ideālā lieta. Nu, es liktu uz vairākām spēlētājām. Ievu, Baibu un Kitiju. Un Ance arī diezgan tāda zolīta presīte. Sārāk presītas. Jau krastiņi. Es domāju, ka jau krastiņi. Jau krastiņi. Visregulārāk. Visas vienā daudz. Noteikti jau krastiņi. Tas ir no mūsu komandas, jā. Nu, teiksim, kā kata krēsliņa. Kāds dažus gadus atpakaļ bija 52 sodiņi. Tagad neesmu skaitījusi vairāk. Nezinu. Nu, gan jau, ka daudz. Cik? Širik. Labi. Sanās metus kaut kad agrāk varbūt bija kaut kāds, varbūt 52 laikam bija. Bet sanās metus uz rekordu. Nepateikšu. Tik vajag tik iemet, jā. Tik vajag tik iemet. Наверное, где-то 15-16. Nesu skaitījuši tik daudz, tik tālu nevarēju skaitīt. Nezinu, kādas pāris jau esmu iemetusi. Bet, ja mums jāsāk mest, tad jāiemet, nu, cik tu vari iemest pēc kārtas. Un tad visi stāv un skatās, tas izdarbs piedienu uz tevi, un tad jau salūs. Bet es saku, kādas pāris jūs neatceros tieši, cik precīzi. Galvenais, lai neviens nestāv un neskatās, lai es savā nodabā metu viņus. Un vēl uz klāt. Ka jau kaut kur tāds, es īsti nezinu. Es nevaru parādīt. Jo, kā zināms, tad šitais garums ir proporcionāls manam garumam, un es neesmu tik gara. Tāds. Man bišķiņ jāpalicis. Jā. Ar rokam tas nav iespējams ar rokam parādīt. To nav iespējams. Kas ir vajadzīgs. Kas ir vajadzīgs, lai varētu? Jā. Komandas darbs vairākas meitenes. Traukšā. Jā. Rokā, es nezinu, kaut kur šī tāds varbūt.